jums būtu jādodas uz Dunkas ielu traumatoloģijas slimnīcu Rīgā. Viens no ārstiem, kurš sniedza bezmaksas konsultācijas labdarības akcijā Dzīvo vesels, ir traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris. Viņš ir akcijas iniciators, un jau 9 gadus viņa iedibinātā tradīcija ļauj pacientiem bez rindas un bez maksas saņemt nepieciešamo palīdzību Jēkabpils reģionālajā slimnīcā. Kaut kas apbrīnojams, 9. Gadu reizi, Paldies visiem organizētājiem. Daktars Ūdris man arī menisku operēja kurātie gadā. Nav vārdu par to labdarību pilnīgi. Ļoti, ļoti pateicamies. Ļoti labi un jauki, ka bez mākslas, bez nekāņa mēs taču jau esam pensionāri. Mums jau tas ir ļoti, ļoti, ļoti labi. Mēs vērtējam ļoti labi. Pensionāram jau nav tās naudiņas tik daudz. Ļoti, ka biežāk būtu vēl. Ar kādu problēmu jūs šogad vērsāties? Trūce vēderā. Jā, operē. Nozīmē uz operāciju? Jā, jā. Lielākā daļa pacienta vērsās ar vienu problēmu, proti trūcēm. Ņemot vērā to pacientu skaitu, kas bija atnākuši uz konsultācijām, 90% tika pierakstīts uz operāciju. Ir tādi pacienti, kuri jau kaut kādu laiku dzīvo ar šo problēmu, bija pacienti, kuriem problēma parādījusies salīdzinoši nesen. Dzīvot ar trūci nav ļoti labi tā iemesla dēļ, ka pati no sevis šī problēma noteikti nevar atrisināties. Viņa var tikai palikt lielāka un var arī pievienoties akūtas problēmas, kā iesprūšana. Tas nekad nav labi. Šī problēma būtu jārisina laicīgi. Konsultāciju dienā pacientus pieņēma 2 ķirurgi un 3 traumatologi ortopēdi, kuri uzsver, daudziem akcijas dalībniekiem bija jāsaņem palīdzība jau krietni agrāk, jo kaitas ir ielaistas vairāku gadu garumā. Daļai iedzīvotāju tika rekomendēts vērsties pēc palīdzības kādā no Rīgas slimnīcām. Pēdējie 3 pacienti ir ar izteiktām deformācijām ceļa locītavās, un kurām pat nepieciešams iespējams ir ārsta koncīlijas, lai viņiem piešķirtu pātrinātu rindu šai endoprotezēšanas operācijai, jo ir deformācijas ar lieliem kaulu defektiem. Un tas jau ir, es domāju, kad virs 10 gadiem šī problēma. Un cilvēki nav bijuši informēti vai nav tikuši līdz šiem daktariem, lai sniegtu saulēdzīgu palīdzību. Tāpat kā citus gadus, arī šogad akcijā palīdzība tika sniegta pensionāriem, politiski represētajiem un cilvēkiem ar invaliditāti. Kopumā dienas laikā tika sniegtas 83 konsultācijas pacientiem ar pleca, ceļa un gūžas locītavu, kā arī muguras problēmām, trūcēm, hemoroīdiem un citām saslimšanām. Tika veiktas 15 blokādes. Akcijā piedalās gan Latvijas mediķi, gan ārsti no ārvalstīm. Ja traumatolog ar tāpēc sa stāžam už 9 liet. Esmu traumatologs ortopēds ar stāžu jau 9 gadi. Līdz šim strādāju Kīvā. Šobrīd esmu priecīgs strādāt pie jums un palīdzēt gan šajā akcijā, gan arī ārpus akcijas. Es domāju, ka es šādā veidā sniedzu savu ieguldījumu pacientu ārstēšanā. Protams, ka esmu ar to apmierināts. Labdarības akcija ir sevišķi nozīmīga, jo ikdienā daudzi pacienti ir spiesti gaidīt garās rindās vai maksāt lielu naudu, lai saņemtu medicīnas pakalpojumus. Akcijā Dzīvo vesels pacienti dažu dienu laikā pēc pieteikšanās saņēma konsultācijas, savukārt jau novembrī tiks veiktas bezmaksas operācijas tiem, kuriem tas visvairāk nepieciešams. Kopumā paredzētas 10 operācijas. Ķirurģiskās un proktoloģiskās notiks 6. Novembrī, bet traumatoloģiskās būs 9. Novembrī, un tās tiks rādītas tiešraidē. Pirmo reizi šajā akcijā tiek organizēta starptautiska zinātniski praktiskā medicīnas konference ārstiem par pleca locītavas artroskopiju, un tās laikā tiešsaistē varēs vērot operācijas no Jēkabpils reģionālās slimnīcas operāciju zāles. Jāpiebilst, ka Dzīvo vesels palīdzēs nevien Latvijas pacientiem un ārstiem, bet arī Ukrainai. Jo daļa no medicīnas konferences dalības maksas ieņēmumiem tiks ziedota 2 Ukrainas ārstniecības iestāžu materiālajiem atbalstam. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.